Tātad mēs atmetam domu, ka no pirmdienas līdz piekdienai tu vispār nespēlē, negulēt pie datora. Jā. Nu, redz, malac, tātad es tev novēlu arī turpāk negulēt pie datora no pirmdienas līdz piekdienai, jo tas nav kārtīgi, miļies kolēģis, tas nav kārtīgi jūs veselībā no pirmdienas līdz piekdienai gulēt pie datora, jo tam dēļ, es kārtēju jūsu gudrības īdomus. Jū, es tev domāju, kā jūs sauc? Vitālijs? Šodien mūzēļā? Vai tiešām? Vai tiešām? Pasakties, kur augs ir. Kā parasti? Un kā tu? Tā jau parasti arī. Kā parasti? Vienvienās. Un šodien viss man šodien būtu tāds. Bet mūzēļa nakts ir tikai sestenās svedenēs. Jā, vien. Es tāpēc viņš prasu, lai jūs zināt, es nezinu. Viņš norādīja uz jums par to, ka, ja notiktu muzeja naktis, teiksim, darba dienās, vai darba dienā, kas, teiksim, būtu ļoti, ļoti, protams, ļoti stūdi, ja? Tad brīvdiena, vai valsts? Vai būtu, vai tā būs, vai tik daudz apmeklēt, kā... Es gribu atbildēt, lūdzu. Es domāju, protams, es vienkārši pamestu darbu un došu vien attālgu uz muzeja nakti. Bet kā ar attālgojumu pēc tam? Es domāju, vienu dienu pašu vēl. Vienu dienu it kā var, vienu glāsi ir darba. Vai ne? Jā. Bet pēc tam? Pēc tam uz 240 visu liežu. Nu jā, zem lidot. Precīzāk sakot, tas sakās autopilots! Sveiki muzeja nakti visiem! Jā. Kautrīgi, laikam ārzemnieki. Aizvērs savu būtu nejaucis manā privātajā dzīvē, nezinu nevi. Nē, manā privātajā dzīvē. Ar jebi parādīs, visi kā spēlē klamieris. Ar jūs zināt, kā... Tu esi virtuos, taču. Nesaprotu, ko es no sevi nesam piedomājies. Es šitām katru bieži. Bet tu esi virtuos. Es visām, jā. Par to virtuos, par cik tev ir 1, 2, 3 kameras. Visiem tas interesē, jūs noķēruši mani. Es pats uzpāsos viņam, bet es nezinu, ka jūs pienācīt. Par to virtuotāti runājot, ir tā, ka dzīvē sanācis tā, ka es nezinu, kurš no jums šito bāzīs kaut kur. Visi? Nu, man jau vienalga. Par cik es izmētošu situāciju, ka šī ir mūsējā nakts? Uzmanīgi uz Pats ik, bet ja Raimonds Paula turpinājums attiecās uz manību, es noteikti kameras uz manību ļoti svarīgs teiks. Jā, jā. Ja Raimonds Pauls un visa latviešu tautas mūzika un viss pārējais attiecās uz manību, ko Dievs nolēms vēl višķiņ pēc tam vai savādākā versijā vai pēc kāda laika vai vēl kaut kad, es noteikti ņemšu pāri. Jā. Es to pasaku. Es vēlējos spēlēt tā kā viņš un rūpināt šo te visu, ja? Teiksim, ir baiga atšķirības starp paklau un kāpu, labi spēlē, bet ir baiga atšķirības starp lidojošām rokām. Nē, pēc skatīt, ir baiga atšķirības starp lidojošām rokām. Un ir baiga atšķirības starp parastām. Jo teiksim, kāds ir tās lidojošās rokas? Kāds ir tās lidojošās? Viņas vienkārši lido, es neko nedaru. Tev pašam viss iet tās kustības, jā? Ja? Nē, man nekas neiet. Viņas vienkārši lido. Man tikai jādomā, ko spēlēt viss. Un, paskaties, Raimond Pauls kēmā, tu teiksim, arī tā, man tās uzspēlēt.
svarīgi ir tas, kad... Svarīgi ir tas, kad mīļā tauta priecājoties. Jums ir ģēnijs dzimis. Ir tevišķi mūna. Jums ir ģēnijs dzimis. Jūs mīļā tauta domājāt. Jūs mīļā tauta. Jūs mīļā tauta domājāt, ka nebūs vairs Ramona Paula. Būs jums tikai tā izlikums. Jūs aizstāsiet, ja? Es tikai izlikās, ka nebūs vairs. Jīga, bet šī šo esmu vēl vienu lūdzu. Žēl. Nesmāk, smaidi. Redziet. Smaidi. Tā kā Raimond Paulam pasmaidi lūdzu. Bet Raimonds Pauls pilot redz smaidi, zini, jā. Atšķirībā no viņa. Es diezgan jautru šiem mārtas kristu. Nu redz, te kā uzmētu YouTube'ā to, ko es saku, vai nemētu, tad es jau nezinu. Nu labi, bet kā vēlies, nu mēs... Tā kā, jā, es varu pateikt arī bez kamerā, to, ko ir vēlējies Raimonds Pauls. Okay, ja bija pirms tam, kad viņš zināt, ka man atzinīja. Ja nezināt, ja zinās, es varu pateikt vienu lietu, ja vairāk man drīz būs iesaukt vienu lietu, ja trīs lietas man kaut kur stāv, ja vēl kaut kur cits. Bet, ko es varu pateikt, jums būs, otrs. Labi, darīgs, atā! Jā, tikai kaut kā mēģiniet mani saprotot. Tā kā, un es jums tiek man šmīgu atnesu. Davai, tā.